Listen to the evening. Tomas Katayanis, Mars Goldens. No more digging, our diggings. No more trees. Kovayman Mitchell. No more Dupats, Andrei Shelekos. No more Pietkats, Artis Ante. No more Dupats, Chetri, Andrei Grajulis. No more Dupats, Sechti, Andrei Putyankos. No more Dupats, Dvienis, Janis Peinens. Or no more Dupats, Divi, Damian Pits. Komandas galvenais treneris Kārlis Mužnieks. Komandas treneris Rītis Pogarts. Thank you.
right hand from each other. Ar sešiem punktiem zaudējām Ventspili, it kā no vienas puses labi, bet no otras puses to spēli varēja uzvarēt. Un tas ir vissāpīgākais, kur pietrūka. Pietrūka pārliecībā kaut kur, un tajā brīdī, kad vajadzēja iemest, tad neiemeta. Viņiem leģionāri nospēlēja līmenī. Es domāju, ka viss ir galvās, jo beigās tāpatās mēs dabūjām brīvus metienus un vienkārši neiemetām. Viņi iemeta, mēs neiemetām, un tur arī tas rezultāts.